Sabīne Vernere, ļoti jauna māksliniece. Un es saku ļoti tā, tāpēc, ka viņa nav zināma faktiski plašākajai publikai, bet interesanti ar to, ka Sabīne Vernere patiešām dievina Ilmāra Blumberga Dairadi. Viņas mākslā to var ļoti labi redzēt, jo viņas tušas zīmējumi un akvareļi lielā mērā balstās uz formām, kādas lieto arī Ilmārs Blumbergs, un tas ir, teiksim, stāsts caur figūru, caur tādu vispārnātu cilvēku figūru, un turklāt stāsts ir arī pilns ar tādām ciešanām, pārpasaulīgām pārdomām, un tādu, kas ietver šo cilvēku vietas, jēgas, un vispār tādu eksistenciālu jautājumu, atbilžu meklēšanu uz eksistenciāliem jautājumiem. Es vienmēr esmu bijusi ļoti grafiski, īstenībā mans Blumbergs arī, es saprotu laikam, ka patīk, tāpēc, kad viņš ir īstenībā, viņš arī ir ļoti grafisks, tāds tīrs un netīrs reizē. Nu jā, un man vienmēr ir patikuši tās grafikas, bet ar papīru sāk strādāt un ar tušām. Tad, kad es aizbraucu Rasmusā uz Horvātijas, nedzīvot pusgadu Horvātijā, vienkārši ļoti praktiski iemeslu dēļ, vienkārši nevarētu citādāk darbu satist mājās. Un, nu jā, man baigi iepatikās. Un tagad es pilnīgi varā, tušas un papīri varā. Jā, nu tad sanāk, kad viņi taps diezgan top kaut tā ilgstoši, un viņi tā mainās, ka tāda liela upe viņa plūst, un tad tur var redzēt tā kā, kas ar mani notiek, visādas lietas un visādas manas tur kaprīzes un pārdomas, un tas viss tur ir iekšā, un tad skatīsimies, kur tā upe plūdīs. Man pašai ir ļoti interesanti, man ļoti patīk, ka es tā kā visu laiku raujos pie tā galda, lai es varu turpināt un skatīties un domāt, jo tas jau tāds arī domāšanas process, kad es taisu, nav tā, ka es piesēžos un es zinu, kad nu, konkrēti kaut ko man atnāk, kaut kas tur sāk niezēt, un tad es domāju, tad es neizturu un skrienu pie tā galda, un tad no tā viena tā iebakstījiena man aiziet tāds. Tas ir vairāk pašportrets, tas noteikti ir, nu, tā kā tā neesmu es tā fiziski, bet tad, kad es katru reizi tos darbus tā kā taisu un turpinu, es, nu, tā kā tas nāk caur mani, caur to, kas man tajā brīdī ir aktuāli. Caur katru darbu nāk kaut kādas atziņas. Tāpēc, ka tas jau tāds kaut kāds meditīvs stāvoklis, ka tu strādā. Tu iegremdējies, tu, nu, tajā mirklī atslēdzās visi šie bloķi, visas aizsargas sistēmas, lai tu sevi pasargātu. Un tad tu paliec tāds pliks un viegli aizskarams tajā brīdī. Un tad tur tā īstenība nāk ārā. Tas jau tas pats labumiņš. Es biju Horvātijā, un, protams, pirmā lieta, ko dara, kad aizbraucu uz ārsmēm, ir iet uz muzejiem, un tur, protams, tajā laikdienās mākslas muzejā es biju daudzas reizes, ļoti daudzas reizes, un, nu, jo tas muzejs liels un ļoti interesanti. Ja gribas visur iedziļināties, tur vajag daudz laika. Un man ļoti patika tas, kad tas muzeja apmeklējums, katrs muzeja apmeklējums man šausmīgi daudz jautājums radīja par to vēsturi, par to, nu, tā kā katrā darbā ir kaut kāda atsauce uz vēsturi, un man citādi noteikti nebūtu vispār vēlme un interese rakāties kaut kādā tur Jugoslāvijas republikas vēsturē, bet tā māksla bija tik interesanta, un tas viss tev tā kā tu gribi, nu, tev jau tā kaut kas tur kustina, bet tev gribas līdz galam, nu, saprast, kas tur ir. Nu jā, un tad es tur atsaucoties uz tiem mākslas darbiem, gāju uz bibliotēku un prasīju grāmatas par vēsturi.